Sveiki, mani sauc Edīta. Un es esmu Linda. Bet kur ir Jānis Rozentāls? Mākslinieku Jānu Rozentālu tu varēsi satikt no 13. Līdz 18. Martam Saldū vietās, kur viņš ir dzīvojis, strādājis un atpūties. Seko līdzi aktualitātēm Saldas tiks centra Facebook lapā pie pasākuma. Pēc dotajām norādēm atrod Rozentālu, nofotografējies un līdz 19. Marta pulksten 11. Iesūti vismaz 3 fotogrāfijas un laimē lieliskas balvas. Vairāk informācijas šeit!